Čau visiem! Šodien mums ir melna kaste, un melnā kaste atrodas lider no Tīnas ražotāja Geosan. Uzreiz varam vaļā, taisam un skatāmies, kas tur mums nāk iekšā komplektā. Tātad pirmais, protams, un uzreiz mēs redzam pašu lideru iekārti kopā ar kameru. Tad stiprinājums priekš jūsu bezpilota gaisa kuģa, skrūvītes un USB. Antenas turētais kopā ar antenu. Tad skrūvgriezi, lai saskrāvētu to visu. Un maisiņš ar vadiem. Tā, es šito kastu tad droši nolikšu blakām, lai viņi man netraucē. Un tad sāksim uzreiz pa vienai detaļai. Lūk, uz līvoks bāzes lidera iekārta. Jā, tā kā tur ir 720 tūkstoši atskaņas sekundē. Precizitāte ir uz 110 metri augstumā 10 cm. Tā kā, ja lidot zemāk, tad droši vien precizitāte var sasniegt arī augstāku. 26 megapikseļu uzreiz mēs redzam moduli. Kameras modulis, jā, viņš ir iestrādāts iekšā. Ārējais skats, protams, ja mēs skatāmies, ir ieslēgšanas, izslēgšanas poga. Barošana notiek viņam ārēji, no izmantojot jūsu bezpilota gaisa kuģa strāvu savotu. Lūk. Tas ir, tās izskatās, lūk, šādi. Skyport 2, jā, jūs viņu piestiprināt pie Skyport 2 un tad piestiprināt viņu uzreiz pie savas iekārtas VATS datu izvadējiem un apdeitiem. Tad ir arī speciālais USB pārējai, lai jūs varu salikt iekšā TF kartīti, CF kartīti un izmantot arī datus, jo iekšējā atmiņā iekārtē 64 GB, bet viņi var palādināt līdz 128 un izmantot ārējo SD kartīti. Tad lūk, šeit ir kastīte ar programmatūru. Šeit ir kastīte ar programmatūru un USB iekšā. Tad nepieciešamas skrūves visas, lai jūs varētu nostiprināt jūsu skeneri pie matricas. Jā, pieņemsim, šeit ir tā kā mēs izlokam. Lūk, šo detaļu mēs pieskrūvējam matricai apakšā un tad varam mierīgi pēc tam noņemt no savu skeneri. Jā, tā kā viņš ar klikšķi dabūdams iekšā. Šeit arī ir demperi, jā, tie saucamie tad stiprinājumi, lai samazinātu vibrāciju no bezpilota gaisa kuģa uz skenera paša. Tad lūk nāk šādi uzreiz antene kopā ar vadu un stiprinājumu, tā kā stiprinās ļoti vienkārši. Jā, ieliekam iekšā, pieskrūvējam atkal šito pie skenera sava un jums ir zināms attālums un nēra un nav mainīgs. Un arī tāpat jūs varat viņu nostiprināt uzreiz skeneri. Šeit ir, lūk, stiprinājums speciāli, jā. Un tad jūs skeneri stiprinās diezgan vienkārši. Un viens, un tie otrajā pusē divi. Jā, nu, lūk, tādā veidā, šādā veidā viņš izskatās. Šādi viņš izskatās, te es pieskrūvēju antenu. Svars iekārtē ir 1,1 kg tikai, jā, tā kā ļoti viegli, es domāju, ka lidot ar matrica 300, jūs varat, nu, aptuveni pusstundu, tas ir viennozīmīgi. Un ieliekam iekšā un šito stiprinām pie Skyporta. Lūk, šādi izskatās pilnībā sagatavota, jā, kompakta sistēma ar Geosan. Tieši šis modulis ir GS100C+. Jā, komplektā uzreiz arī nāk programmatūra, trajektorijas apstrādēja un arī punktu mākoņa apstrādēja. Tā kā ļoti paraucīgi viss uzreiz ir komplektā, jā, tur arī varat nokrāsot punktu mākoņa, arī trajektoriju izlīdzināt un arī tāpat jūs varat pārbaudīt ar jūsu kontrolmērījumiem, kā saiet jūsu punktu mākoņas. Jā, tā kā sistēma ir ļoti vienkārša, nu, droši vien viņu var salīdzināt varbūt tirgu ar tādiem kā DJI L1. Lideru to visu pasākumu, bet man šķiet, ka šeit ir iespējas ir krietni lielāks un augstāks, tāpēc, ka ir iespēja strādāt, kā redzēt, PPK režīmā, tā kā jūs varat lidot ar bezpilota gaisa kuģi, pat nemaz nevajag saslēgt viņu RTK. Nu ko, mēs kā parasti gaidīsim no Edija rezultātus par
pārbaudēm, jā, jo mēs dosim šo iekārtu uz testēšanu. Edijs tad varēs palidot gan ar L1 un salīdzināt viņu ar Geosan produkciju, jā, tā kā skeneri galvas ir vienādas, jā, bet tehnoloģija nedaudz atšķirās ar to, ka šeit ir savs IMU, šeit ir Genesis un te ir pēcapstrāde. Tā kā visu jūs redzēsiet vēlāk, tieši šis lidars varētu būt labs budžeta variants, jā, jūsu projektiem, ja ir nepieciešams, protams, varam izmēģināt uz jūsu objektu tieši, jo iekārta šobrīd ir pieejama. Paldies par jūsu uzmanību un atā!